Labvakar visā plašajā Latvijā, labvakar Rīgā un esiet sveicināti godājumie skatītāji. Es esmu Aivis Ceriņš un jūs skatāties Rīga TV 24 raidījumu preses klubs. Šodien parunāsim par sastrēgumiem Rīgā, kāpēc tādi ir sanākuši. Parunāsim par tabakas izstrādājumu, aizliegumiem un apgrūtinājumiem, ar ko iespējams nāksies saskarties potenciālajiem pircējiem un potenciālajiem smēķētājiem. Parunāsim par veco labo Putina lelas stāstu. Kas tad tu noticies ir, kā arī vēl par kastrētas cūgaļu, ko tas nozīmē un kādi tur svešvārdi ir, kā arī par Eirovīziju, kā nekā šovakar uzstājās Aminat. Ar mani šodien kopā būs mūziķis Kārlis Būvmeisters, režisors Dats Pūts, kā arī bārmenis Ants Sancovs. Sveicināti. Sveiki, draugi mīļie. Nu, ķeramies klāt tematiem un pirmais šodien vairāk aprakstītais, vairāk Twitterī izzākātais ir samits un sastrēgumi. Un tad pietiekoši liela, ja autobus kavējās stundu, cilvēkiem jāmēro 5 minūšu maršruts ir pusstundu vismaz. Nu, cilvēks var saprast, ka ir tādas neietības, bet tad mans jautājums, vai tiešām kā ir kaut kāds pasākums, vienalga kāds, vai dziesmas svētki, vai samits, vai vēl kaut kāds koncerts, vienmēr jābūt sastrēgumiem ir. Tā ir tā, ka tas ir tā kā ir okay, vai... Sen jau bija pie tā jāpierod, es domāju, un jārēķinās ar to. Rīga ir maziņa tik, cik viņi ir ielas tādas, kādas ir tādas, ir tās mājas. Nevar panest tālāk nost no trotuāriem. Kaut kā. Bija viens instants novērojums, ko bija ierakstījis viens cilvēks Twitterī, ka stāv Luksfors. Ir Luksfors, ir automašīnas, ir ielas, kas ir mazāk noslogotas un ielas, kas vairāk noslogotas. Un tur ir sastrēgums, un, protams, Luksfors iet pēc savu ritmu. Un viņš uzdev jautājumu, kāpēc nevaru nolikt policistu, kas vienkārši regulē satiksmā šī plūsma pātrinātos. Nu, tāda tīra organizatoriskā jautājuma. Jā, nu, Briselē es esmu pamanījis, ka šie te sastrēgumi, bet norobežotie ceļi ir ļoti bieži. Un tā būtībā ir Briseles ikdiena, jo tomēr svarīgākās Eiropas Savienības institūcijas tur ir. Un bieži vien valstu pārstāvi tur būtībā nu, uzturās, kā teikt, 24/7. Mhm. Man liekas, ka mums nu, nav ko baigi par to pārdzīvot. Galu galā nu, šis samits ir Latvijas prezidentūras visnozīmīgākā nu, sastāvdaļa, par kuru patiesībā pēc šī samita politiskās apraņģēs spriedīs, cik tad Latvija ir spējusi veiksmīgi prezidēt Eiropas Savienības padomē. Nu, līdz ar to, man liekas, ja ir 5 minūšu maršruts jābrauc, stundu ar transportu, tad ir vērts apsvērt. Moši, ka tomēr paiet kājām. Vai riču, ko aizbraukt? Jā. Jā, jā. Taisnība. Tagad tā tāda normāla sastāvdaļa valstī, kura pildi nozīmīgi šobrīd. Es domāju, ka Rīgā jau nav ikdieniņš, protams, bet beidzot mēs varam sajusties kā lielpilsētā, varbūt ar sastrēgumiem. Kā Maskavā, jā. Kā Maskavā, jā, Ņujorkā. Beidzot mums arī sastrēgumi. Visi pīpina visu laiku. Jā. tā kā Ēģiptē, jā. Un es vienreiz šādi sēdēju sastrēgumā un es skatījos uz pretī braucošajām mašīnām. Un katrā mašīnā sēdēja pa vienam cilvēkam. Man liekas, tas vien liecina, kāpēc mums tie sastrēgumi ir. Tā kā, ja uzsēstos visu uz riteņiem, ievieta kājām, nu, kaut gan šodien bija briesmīga diena, briesmīga laikapstākļa. Bet arī tas, par to jāpadomā, ka mēs jau tā vajadzētu viss sasniegt. Es domāju, ka tas ir tikai sākums. Kam? Jo, nu, šāda veida sastrēguma un arī ikdienā, nu, ja mēs arī pārējās 364 dienas gadā sūdzamies par sastrēgumiem, tad tajā brīdī, kad atbrauc uz šeien kāds, vakar Eiropas pārstāvis vai vēl vairāk no kā kāds amerikāns, viņš, protams, par mums smējās un saka, ko jūs stāstiet, kas tie par sastrēgumiem. Mhm. Ja nav tik traki. Bet, klā, un tā sūkstiešanās nav tāda ikdienišķa latviešu stēle? Jā, tā ir noteikti. Ko? Tas ir baigi. Variants sūksties? Es nesūkstos vispār, nē. Man vispār viss patīk un man nav pa ko sūkstīties. Bet, ja mēs runājam par to sastrēgumu tēmu, tad man ir tāda ikdiena, ka man diezgan daudz laika jāpavadīt tieši automašīnā, nu, ceļā kaut kur, jā, par pilsētu vai vispār ārpus pilsētas, protams, tas ir savārāk, bet pilsētā. Un, šī šodien gadījums tas ir izņēmums, protams, ja, un tāda varbūt gadā notiek, nezinu, 3 reizes vai 4, ja, ka tāds kaut kas ir. Nu, šāds notiks vienreiz 14 gados. Nē, tas mēroks, jā, okay. Līmeni, bet, nu, kaut kāda, kad norobežo kaut kādas ielas, un tad tur kaut kas ir noticis, vai ūdens vats plīsis, vai kaut ko, to, protams, nevar plānot. Bet, ja tu to savu maršrutu laicīgi izplāno un tā tālāk, tad es domāju, ka nav. Tas ir vienkārši tie cilvēki, kam patīk tur čīkstēt un vēl uz kaut ko, un
un trīt savus pirkstus pret vietālu un ekrānu, ja, kad tur uzrakstīt Twitterī kaut kādu vai Facebookā, tur atkal kaut ko, tu visi slikti, mm-hmm. nu. Ja, kā, man kreisā kāja noiet pusi no sajūgas paidīšanas. Okay, lai Jānis Lūsens iegādājās automāts kaut ko ātrumkārt, nu. Nē, vēl jau variants apbraukt apkārt kaut kā, nē. Var atrast, taču, protams, jā, var atrast, par ko sūdzēties un vienmēr var atrast arī risinājumu, nu, tā kā. Un vēl ko es esmu pamanījis, arī braucot ar automobīlu citās valstīs, kurās tie sastrēgumi tiešām ir ikdiena. Man liekas, ka mēs īsti arī nemākam auto pareizi vadīt sastrēgumos. Bieži vien tā zaļā gaisa iedegās un lēnu garu, tad tur viens uzsāk, tad tur otrs lēnā garā ieliek pirmajā un sāk, tikmēr jau ir dzeltenēs. Kā jau ir pas... tas ir, man liekas, bieži vien tas, kas vairāk cilvēks uzvelk, nevis tas, kad ir ilgās sastrēgumos, bet tas, ka tev neiet uz priekšu, jo tie iepriekšējie īsti tiešām aizsēžās Twitterī vai kā, un tajā brīdī vajag visiem, saprot, būt kā cimdam ar pieciem pirkstiem, mm-hmm. katram roka jāpieliet, lai lielais darbs uz priekšu iet. Jā, protams. nu, kad es ņēmu, liekas, ka Rīgā jāpriecājas, ka mums sastrēgumu nav. Nu, tie nav sastrēgumi, un tad varbūt šī tā izņēma reize, ka, un tā sūkstīšanās, nu jā, nu viņi nāk un skaidrs, ka tā ir pēkšņi kaut kāda nērtība tiem cilvēkiem. Es sarunāt visiem, tagad priecājamies par to, ka ir beidzot sastrēgumi. Es sirdi uz, es, nē, bet roku uz sirds likt, es būtu gatavs braukt minūti ilgāk katru dienu no mājām uz darbu, ja būtu jābrauc pa labākiem ceļiem. Jā? Bet, nu, tā, protams, tāda utopija. Tas labs. Bet runājot par visu samitu un par to visu, kā ir noorganizēts. Jūs esat kādu sliktu vārdu, piemēram, dzirdējuši par visu, kā ir organizēts? Jautāšu tev, kā tu varētu tuvāk visā tajā esi. Kāds ir kaut ko sliktu teicis? Jo es esmu tikai labu dzirdējis par visu organizatorisko pusi un ka viss ir līmenī. Nu, diemžēl ir jāatzīst, ka tieši saistībā ar šo Austrumu partnerības valstu samitu, Eiropas, arī Eiropas parlamenta politiķu vidū ir vērojama, nu tāda varbūt, nu, nedaudz nesagaidīgas ekspektācijas vai šajā samitā pieņemtā rezolūcija vai šis samits būtībā būs spilgtāks, piemēram, par Lietuvā notikušo samitu pagājušajā gadā. Jo daudzas tās būtiskākās atslēgas lietas saistībā ar bezvīzu režīmu atvieglošanu, vīzu atvieglošanu, brīvo tirdzniecību ar šīm te partneru valstīm. Nu, tas ir tāds palicis nedaudz, nu, vairs nav tik stabils, kā tas varbūt bija plānots. Bet, nu, jāgaida rītdien, parīts, tad jau... Mm-hmm. Bet, zini, man jautājums ir tāds tagad, vai šeit pie mums mēs esam nedaudz nepārspīlējam to visu to drošību, to visu to norobežošanu un vēl visu kaut ko, ja? Kaut vai to pašu lidostu. Nu, tagad, kāpēc, piemēram, es nevaru aizbraukt pavadīt savu kaut kādu tur čomu, kurš lido projām, man tur nelēž iekšā, tāpēc, ka es neesmu pasažieris, es nelidoju, kā, ja? Vai es nevaru sagaidīt kādu, piemēram. Man tā ir konkrēta sāpa šodien, ja man šovakar jābrauc sagaidīt kolēģis, un es netieku viņam pakaļ. Jā, pats ir mums jāgaida. Nu, jā, un kā viņš nāks tagad līdz tam apaceļam, nu, es domāju, ka mums tā padās ir tur blakus, tur tas kaut kāds, kur novirzīt tos visus lielos bumbierus, lai viņi pa tiem vārtiem brauc ārā, nu, kas tad tur ir tāds jā, īpašs? Tu domā, to pārspēlē to drošību? Nu, jā, es nedomāju, piemēram, ka, ja tāds samits notiktu Parīzē, labi, Parīzē ir divas lidostas, jā, bet, nu, jebkurā gadījumā, nu, ka es nedomāju, ka Charles de Gaulle lidosta būtu ciet apmeklētājiem tajā dienā, man tā šķiet. Mm-hmm. Es nekasos, bet es vienkārši uzdodu jautājumu. Jā. Kā ir Briselē? Tur nepārtraukti kāds lido? Nu, tur arī ir vairākas lidostas apkārt, okay. Jā. Viņi tādā veidā atrisina visu. Nu, jādzīvo tālāk, un nekas traksijā nav noticis. Protams, ka nav. Vai ne? Un liela daļa politiķu Briselē ierodās vai uz Strasbūru brauc ar ātrgaitas vilcienu. Kas mums pēc 10 gadiem ļoti cerams, ka būs. A, tad tur dzelzceļš tāds ir. To mēs vēl redzēsim, jā. Nezinu, vai kāds tiešām no Brīseles brauks ar vilcienu, bet... nu, gan jau, ka brauks, bet mums tam ir jātiek. Ja laižam tālāk un parunājam par pīpotājiem. Tad veselības ministri ir nāks klajā ar tādu ierosinājumu aizliegt tabakas izstrādājumu, augstu smēķēšanas produktu, elektronisko smēķēšanas ierīču, elektroniskās cigaretes un tādiem jauniem aizliegumiem. Un tad tie varēs atrasties slēgtos skapjos pie pārdevējiem un uz iepakojumiem būs norādīt tā kā, telefonu numuru, kur varēs zvanīt, tā kā, lai atmestu smēķēšanu, kā arī vēl vairs nebūs pieejams šīs mazās paciņas, kur iekšā ir 10 cigaretes. Būs likuma noteikts, ka iepakojumā jābūt vismaz 20 ģimenes paka. Jā, nu ģimenes paka, jā, tā lielā ir. Ko tieši tas veicinās, tas 10 vai 20? Jā. Nu, nav argumentēts, kāpēc.
Bet, kāpēc šis mazās paciņas? Tas vienkārši tas tā preci maksās krietni dārgāk. Viņi ir vienkārši pieejamāks jauniešiem. Es domāju, ka tas iemesls ir. Ko jūs sakat vispār ierobežojumiem kā tādiem? Un tagad kaut kādā skapīs laik pie pārdevējas tās cigaretes? Tas ir atkal tieši tas pats, kas šodien ar sastrēgumiem. Nu, sākumā čīkstēs un pēc tam pieradīs viss. Kas gribēs pīpēt, tas pīpēs vai smēķēs vienalga, un tas, kas negribēs, tas negribēs. Tas jau es nedomāju, ka tas baigi tur. Ja mēs runājam par jauno paaudzi, kas aug bērni, viņi varbūt neredzēs. Jā, viņi tad ir mazākie, lielāka iespējamība, tas cilvēks neredz to izstrādājumu skaisto krāsaino visu, ja? Mm-hmm. Un viņš neuzzina par tādu esamību vispār. Ja vēl mājās, piemēram, vecāki nesmēķē, tad tas bērns it kā nenonāks kontaktā ar šo te produktu kā tādu. Jā. Bet jau esošajiem smēķētājiem es nedomāju, ka tas kaut ko baigi mainīs. Man tā šķiet, nu. Dats tavs domas par šiem ierobežojumiem. Es esmu par aizliegumiem attiecībā pret smēķēšanu un alkoholu, jo man liekas, ka tas tikai labāk ir. Es esmu nesmēķētāja un nelietoju alkoholu, man liekas. Un arī papētot, kas notiek ārpus sevišķi Amerikā, ka tik reti, ka kas smēķē vismaz tur, kur es esmu bijusi. Man liekas, ka mums vajag iet tajā virzienā. Man liekas, ka tas ir forši. No Amerika, jā, ar popkultūras, vismaz vai popkultūras līmenī ir izskaudusi to sajūtu, ka smēķēt ir stilīgi vai kaut kā tamlīdzīgi. Tas ir pilnīgi pretējā. Bet pirms gadiem 25 viņi kaut pretējā. Jā, tieši tā. Nu, tāpēc tas bija... Kā tas process gāja? Kā tie soļi bija? Atceraties? Es tev neatceros tos soļus. Nu, es zinu, tieši līdzīgi kā mums aizliedz smēķēt tātad telpās. Okay, un tad ārā tieši es arī redzēju, kad cilvēki reāli pie augstceltniem, pie debeskrāpiem smēķē. Tas man likās toreiz ļoti jocīgi, tas bija 80. gadi. Es domāju, pie mums visur smēķēja, principā. Tas bija interesanti, bet man liekas, ka tas ir labais virziens, nevis otrādi, ka kādreiz filmās smēķēja nemitīgi, visur smēķēja. Ar filmām arī to bija. Jā, tā kā tas ir tikai labais virziens, domāju. Es... Nu, patiesību sakot, pret visa veida aizliegumiem es tā ģenerāli esmu diezgan liberāls. Bet atkal ņemot vērā, ka mūsu sabiedrībā Latvijā šī pati demogrāfijas jautājums ir viens no vis šobrīd sāpīgākajiem. Ņemot vērā to, ka jauniešu veselības ziņā un kas ir varbūt nākamais, nepakārtots, pakārtos, tur ir diskusijas, bet nākamais solis kaut kādas narkotisku vielu lietošanu, ka arī šajā sadaļā mēs izlecam no Eiropas Savienības vidējā rādītāji, tad mums ir kaut kas jādara lietas labā. Nu, līdz ar to šādu ierobežojumu es absolūti saprotu. Un tas, man liekas, ir pieņemams. Vienalga, vai es smēķētu, vai arī es nesmēķētu, es piekrīstu šādam ierobežojumu. Jā, kas ir... Ja mums viss būtu kārtībā, saprot, ja mēs mācētu sabiedrību normāli lietot kaut kādus atslābinošos līdzekļus, ja? Tad jau, protams, to varētu... Nebūtu par to jādomā. Jā. Kāda runa? Bet, diemžēl, tā nav. Nu jā, un arī vēl viena lieta, ko esmu ievērojis, ka es jauns meitenes, skolnieces smēķē, un man tas liekas tomēr, tas jau tā kā pat... Jā, cīpats vairs lielāks nekā ar vecumā puikas. Un man liekas, ka tas galīgi nav forši. Tā kā tie aizliegumi tikai varbūt kaut ko labi ieviesīs pēc gadiem, protams. Mm. Es gāju vidusskolā pirms gadiem, nezinu, jau diezgan daudziem. Un, protams, tur bija bariņš, kas aiz stūra smēķēja, un es pavisam nesen braucu arī ar auto uz vidusskolu satikt skolotājus vecos, un man bez mazliet bija jāpīpina večevu, nu, paši tur visa iela pilna, saprot. Es biju nobrīnījies. Dūmi atvira logotīrītājiem, jā? Jā, es biju nobrīnījies. Caur migliņu izvēl. Biju nobrīnījies. Caur migliņu. Bet kas ir šajā polo rakstā? Pašā apakšā tur var izlasīt, ka tendence ir pozitīva, ka smēķēšanas skaits jauniešu vidus skaits samazinās. Lēnām, bet samazinās. Un tagad tas ar viena lietām ir. Nu, ja redzēs, kā tas iespaidos, piemēram, arī valsts budžetu, ņem to ar akcīzes, ka tā ir tomēr akcīzes. Jā. Nezinu, tām pašām akcīzēm varam paturpināt nedaudz. Tu esi ar bārlietām saistīts. Cik akcīzes pacelšana neliela viņa plus mīnus ir ietekmē, teiksim, arī bārā? Nu, cilvēks tur skatās, vai kokteils maksā 3,75 vai 4? Nu, ir bāri, kuros to skatās. Jā. Un ir tāda bāra, kur piemēram 20 santīmi, es vēl projām saucu viņus par santīmiem, ir Latvijas eiro santīmi. Kā jau daudz. Jā. Eiro santīmi. Eiro santīmi. Ir tāda bāra, kur tā 20 santīmi
starpība ir diezgan liela, un man bārmens arī teica, ja mēs pacelsim tagad cenu šitam tētojānam kokteilim pa 20 šiem te centiem santīmiem, tad mums nepirks viņu vairāk. Nu, ir atkal tāda bāra, kur tā 20 santīmu robeža vai pat 50, nu, nav īpaši nekāda lielā. Ja. Par konkrēti cigaretēm runājot, protams, bija baigais tāds smēķētājiem atvieglojums, ka tad, kad pieņēma šo likumu, ka nedrīkst tirgot cigaretes pa kaut kādu cenu, kāds bāram vien ienāk prātā. Jo atceries, kādreiz bija pirms gadiem 10, laikam, vai kad bārs vai tirgot to cigarešu paciņu pa vienalga kosmisku summu. Ja? Un tagad to nogrieza, tad nākošais bija, ka viņi piedāvā pakalpojumus mēķēšanas. Čekā bija nu, pakalpojums, tas bija cigarešu paciņu un šiltēls blakus. Un atkal to viņi tirgo pa kādu tu tur grib. Ja? Un tad ievies nākošo likumu, jo katrs jau izdomā, kā to likumu apiet. Ja? Jā. Pateic, ka viss ar cigaretēm jāmaksā tik, cik viņas maksā. Ja? Un tad tur bārs restorāns nakts klubs pateica, ok, labi, jā, labi, cigaretes maksā tik, cik maksā, bet šķiltavs mums maksā 8 lati. Visu, mēs nepārdodām cigarešu paciņu bez šķiltavām. Lūdzu, komplekts ir, jā. Tā bija, tāds viens brītiņš bija, bet to ļoti ātri aizgriez ciet un viss. Arī aizgriez. Jā, un pateica, visa cena par cigarešu paciņu tāda, kas ir uz akcijas markas virsū. Jā. Un tad bija viegli. Protams, nākošais solis bija tad, kad šo te smēķēšanas likumu pieņem, ka bāros kafēnīcās vairs nedrīkst smēķēt. Arī, ja. Un par to smēķēšanu tas tāds, es nezinu, nu, tā kā vecs anekdote laikam ir, ja, tie, jo pirms tā aizlieguma bija vēl tāda viena ēra, kad bija smēķētāja zona un nesmēķētāja zona. Bija tā, jā. Ja tas tā kā, piemēram, šeit skaisti vai kaut kur, kur ir daudz telpas, tad varbūt tas ir savādāk, bet ja tas ir viena veida, piemēram, nu, nezinu, kas pirmais nāk prātā, Vest kafēnīca tagad, ja, liela telpa, atklāta telpa, un tad tur vienā pusītē var smēķēt, un šī pusītē nevar smēķēt, nu, tas ir tieši tas pats, kas ir baseins, kur vienā celiņā drīkst čurāt un pārējos nedrīkst, nu. nu, apmēram, jā. Ja, nu, tad ir vai nav pēc būtības, un man kā piemēram cilvēkam, kurš tajā laikā aktīvi arī bija aiz bāra lecis tieši, ja, tad, kad to likumu pieņēma, es biju ļoti, ļoti atvieglots. Ja, tajā laikā mums bija tieši hedonija un tas bija fantastiski. Tas es ļoti, kā šodien atceros, 1. jūlijas vai jūnijas, tas bija zelts. Nu, Amerikā arī var redzēt, ka šie smēķēšanas būceņi šobrīd jau ir nu, tādā, bez mazliet tādā pazemojošā veidā izlikti. Ir garām un rāda kaut kā. Jā, nu viņš vēl tā vidū tiešām tāds, no tāds stikls. Nu, lidostās jau arī, lidostās salien iekšā. Jā, jā, jā. Tur jābūt ir ļoti lielai gribēšanai, jā. Otra lieta, kas tiek ieskicēta un par ko daudz runā, kā ir ierobežojumi vienalga, vai mēs liekam aizkariem elniem tās cigaretes, vai tur ir kaut kādi citi ierobežojumi. Ir kontrabanda, kas automātiski palielinās cilvēkam grūtāk nopirkt veikalā vai dārgāk. Viņš meklē blakus ceļus, un tie blakus ceļi mums pietiekoši daudz ir. Nu, es pat nezinu, skaitļos, tie bija miljoni, kas iet garām tur valsts budžetam saistībā ar kontrabandas lietām. Kā ar to, lai cīnās? Visi tikai runā, ka vajag cīnīties, bet tie vilcieni, kā nāk, tā nāk iekšā tām muglēm un tām cigaretēm tur iekšā. Nu, tas jau darbs instancēm atbildīgajām, kas to dara muitas un... policisti. Mm-hmm. Jā, es tikai zinu to, ka nevar aizbilināties ar to. Nu, neieviesīsim to, jo tad būs lielāk. Nu jā, tas tam nu, tas... ir. Jā. Nav 90. Tad tā varēja runāt. Tagad jau bišķi citu laiku. Bet jūsprāt, atbildīgām instancēm, viņām rūp tā kontrabanda? Vai tas ir tāds, nu, birokrātiskais ķeksis, ka jā, nu, mēs tā kā rūpējamies, mēs sekojam, līdz mēs pārbaudām attiecīgo kravu skaitu, mēs pārbaudām attiecīgos automašīnu skaitu, kas iebrauc valstī no Baltkrievijas, Krievijas. Vai tiešām notiek reāla darbība, ka pagāzī pārbauda to visu? Korupcijas indeks mums nav diezko glaimojošs. Cik mums ir vispār? Aptuveni. Es pretīs neteikšu, bet nu, nav diezko glaimojošs. Mēs esam Eiropas augšgalā tajā ziņā, jā? Nu, pārnestā nozīme augšgalā, jā. Mm-hmm. Bet kaut ko tam, teiksim, pierobežas iedzīvotājiem, nu, tāpat Latgala, kur ir pietiekuši izpildījuši šīs kontrabandas, cigaretes, alkohols un viss pārējais un degviela. Jo paštaisītājs arī ir. Nu, paštaisītājs. Cilvēkiem var pārmest, nu, ka viņi aizbrauc nopērk tās cigaretes, atbrauc apakai godprātīgi un viņas te tirgo. Nu, viņiem nav iztiks minimumu nekādu citu. Katrs nu, glazās kā māk. Nē, nu, tas ir jā, nu, baigi. Kā tur ir? Var ļoti viegli šajā gadījumā moralizēt, bet vai mums var katram pārmest, ka mēs ikdienā Rīgā braucam virs 51 km stundā. Mēs braucam uz 56, mums var pārmest, nu, pēc idejas var. Bet mēs to darām katru sekundi, katru dienu, katru cimdaļu. Nu. Ja cilvēkam būs darbs, alternatīva kaut ko darīt, tad arī viņš to nedarīs. Tas jau jāliek pretī kaut kas, nevar vielikt kaut kādā dzīves tādā strupceļā, ievest viņu, ja viņam nav darbs, nav naudas, viņam kaut kas jādara. Un ar... pavisam pa virsu nesodāmības sajūta. Jā. Mhm. Jā. Es, Ants, gribu pēdēt tev par bāriem. Jā.
kā baros, teiksim, un reklamē cigaretes. Šobrīd visi reklāmas cigaretēm ir aizliegt, ir presa ir aizliegt, vidas reklāmas ir aizliegtas, radio televīzija arī ir aizliegta. Kā šobrīd tās cigaretes tiek reklamētas? Jo bāri ir tā vieta, kur atpūšās jaunieši, kur atpūšās tā auditorija, kas patērē to visu. Baros, kā tiek apiets viss tas pasākums? Nu, viņš nevis, es nezinu, vai tas tiek apiets, tur jāstāsta, vai tas ir tā, vai likums to atļauj, vai ne, droši vien jau kā atļauj, jo praktiski visās vietās, kur, zini, bāri, kas cigaretes vispār netirgo. Vienkārši ne, un viss, viņam nav cigarešu. Bet tur, kur tirgo, tad ir, vai nu viņš ir vienkārši atvilknē kā papildus preci, ja kāds papras, vai jums ir kaut kādas mēķi nopērkam, un tad tur man ir tāds, vai man ir šitāds. Vai arī izlikts ir stendiņš pie sienas kaut kur bāriņā, kas ir nobrendots ar kaut kādu vienu konkrētu zīmolu. Kurš es ticamāk arī maksā naudu par to, lai viņš tur varētu reklamēties tam bāram. Ja? Tur kaut kāda atrunāta līguma summa gadā noslēdz līgumu, un tad tas ir vienīgās cigaretes, kas ir pieejams šajā bārā. Jā. Tad savu veidu cīņu par ietekmes sfēru, tur atnāk viens tur lielais kaut kāds izplata cigarešu zīmols vai cits kaut kāds, un tad viņi tur izliek to savu stendiņu. Man šķiet, ka tas vēl projām ir atļauts, jo tas ir iekšā telpās. Ja? Līdzīgi tāpatās tā kā ar alkohola aprits reklāma arī. Nu, vidas reklāma vairs nav atļauta. Ja? Tas ir stabi un viss. Līdz ar to arī visi tie lietu sardziņi, kas bija ārā kādreiz tie saulesargi visi, jā, vienlaikam arī tā kā griežās nost, jā, bet tas, kas notiek vēl tāpā iekšā, tas ir pilnīgi brīvi, dar, ko grib, lietas plakātas, tur vēl kaut ko. Jā. Galvenais, lai ir tas brīdinājums apakšā par alkohola kaitīgumu, kurš ar katru pusgadu paliek ar vien lielāks un lielāks. Un nevis tā kā lielāks, bet tur vairāk informācijas jāieliek iekšā, jā. Ja sākotnēji bija vienkārši, ka tas ir kaitīgi veselībai, tad tagad jau ir arī, kad ir kaitīgi veselībai un tas atstāja ietekmi uz veselību un kā arī nedrīkst pirkt un nodot nepilnīgi ilgadīgai personai, nu tur jau aiziet tā, ka tur bezmazojam Mēstars un Margarita Ievacs kaut kāds ir jāšķi. jā, jā. Bet nu, tas viss ir normāli, tas ir ļoti labi. Nu, ar varu nevienam piespiest smēķēt nevar un nevajag, un tāpat arī to alkohola patēriņu tas jau. Tu visi līdz ausīm bārlietās. Kāda vispār tendence ir tām pašām cigaretēm? Cik bāros daudz viņas pērk? Es nezinu. Es domāju, ka pērk. Es domāju, ka pērk un tieši tajā brīdī, tad, kad bija šī situācija, ka bāros cigaretes maksā tieši tik pat, cik kioskā vai veikalā, tad cilvēki vairs nesāk pievērst uzmanību to, ka viņš iet piekdienas vakarā uz ballīti, viņam jāpieslūķē kabatas ir vēl ar 3 paciņām Marlboro, tāpēc, ka viņš zina, ka beigsies noteikti. Ja, un tagad jau vairs nepievērst tam uzmanību un beidzās, nu, neko aiziet pie bāra, nopērk jaunu paciņu, jo maksā man tieši tik pat, ja, cik nopirkt Narusinā. Smēķētājs droši vien pērk, nesmēķētājs nepērk. Tagad, kad ir vasara, to tik daudz redzēt nevar, bet ziemā var ļoti labi redzēt, cik daudz vēl joprojām aktīvu smēķētāju ir. Tieši tāpatās, tā kā teica par to, ka pie debesskrāpa stāv, ja, un pīpē. Jā, jā. Redzēt, kas tur stāva mētelīt celst, nu tā, vēl to dūmu iekšā, ja. Nu ko? Nu tie, kas pīpē, lai pīpē, smēķēšana kaitīgi uz veselībai, ja. Tieši tā. Uzraksts apakšā. Jā. Laižam tālāk parunājam par, nu jau es teikšu, bēdīgi slaveno Leli, kas ir līdzīgi Putinam, Vladimiram Putinam, mūsu kaimiņu valsts prezidentam. Ar to arī to stāstu varētu beigt. Bildi, kas ir līdzīga Putina. Jā, tu pateici, ka viņa ir līdzīga. Tas ir, tu saskati līdzību, cits varbūt neskat. Cits varbūt neskat, bet nu, visu runā, ka tas ir līdzinieks un tas ir viņš, un ka viņš ir pie tā krusta tur sistajā VDK pagalmā. Šī izstāde tika atklāta, izstādes nosaukums disidents, bija milzīga ažetāža, mākslinieki dabūja pa kaklu vēl no kaut kādiem džekiem par to, ka viņi kaut kādas tādas lietas dara. Taču izstādi slēdza pirms muzeja nakts, atkal atvēra vaļā, atkal viņi bija apskatām, un tagad atkal viņi ir noņemti nostīm šis krusts ar šo Putinu. Nu, kā jums liekas? Es jums jautāšu sākumā, kā māksliniekiem. Māksla vai provokācija? Es domāju, ka tā ir gan, tā ir provokācija arī. Jo es domāju, ka mākslinieki, kas to taisīja, viņi uz to bija gatavi. Viņi zināja, ka kaut kas tāds notiks, un tas ir, viņi Viņi tagad, jā, viņi saka, ka viņi ir savu iegūši. Viņi savu iegūši, pilnīgi pareizi. Un to nevarēja neredzēt, ka tas ir speciāli darīts. Un diezgan skaļi un diezgan tālu ir izskanējis viņu vārds. Tā kā tajā ziņā malači, tā ir provokācija. Bet kādā fonā tālu izskanējis? Nu, teiksim, mēs nota no Krievijas federācijas. Nu, tas, nē, es nedomāju, ka tas ir pozitīvi. Tas nenozīmē, ka tas ir labi. Es nedomāju, ka tas ir vajadzīgs. Un sevišķi šodien, šajā laikā, tas ir diezgan bērnišķīgi un puiciski, es domāju. Kā ir tavs domas par šo Leli? Es domāju, ka tās laikmetīgās mākslas iezīme ir tāda, ka tās patieso vērtību var saskatīt. Nevis aizejot un to apskatot, bet pēc tam sociālajā vidē, žurnālos, laikrakstos, medijos un tam līdzīgi. Un ja tas ir, ja tā ažotāža ir liela, tas nozīmē, ka tas mākslas darbs ir izdevies. Un kas man varbūt nedaudz smīdina, ir tas, nu tie aplinkus mēģinājumi
ar tādu sajūtu, ka valstī šķiet, ka tas vidējais latvietis ir tāds patups un mēģināt tur tagad izdomāt tos kaut kādus iegans, uz kāpēc to kancelēt, ka tur bija pārkāpti tie ugunsdrošības vai kā tie nu, kaut kādi noteikumi, ka nevarēja kanalizācijas. Jā, kanalizācijas lūkā. Iekšā tā brīvprātīgi, kas, protams, pat, nu, tā ir, nevar ņemt nost kanalizācijas vārku kaut ko darīt, bet nu, mēģināt šādi. Nu, tur tā arī skaisti varēja pateikt. Nu, veiči pa daudz atļāvās, nu, kancelējam. Jā. Mm-hmm. Bet vēlreiz jāatkārto. Tā ir liela piesista krustā. Mm-hmm. Kurš tur saredz līdzību ar Putinu, aplausi. Man jau liekas. Vēl par šo lielu paturpināsim uz reklāmas pauzes. 26 minūtes pagājuši veis pārniem. Pēc reklāmas parunāsim vēl par šo leli, tad parunāsim par tādu interesantu lietu, ka kastrēta cūgaļa, kas ienāk Latvijā no Beļģijas puses, un ko tas vispār nozīmē, vai tāda gaļa ir ēdama vai nav ēdama. Kā arī vēl parunāsim par Eirovīziju. Tas viss pēc reklāmas skatītāji. Ar atgriešanos skatītāji atpakaļ tiešraidē, mēs turpinām raidījumu un vēl parunāsim par šo leli, kas ir līdzīga iespējams Putinam. Tā vismaz daudz saka, un tad šī leli ir nozāģēta apsvērumu dēļ, ka viņa aizņēmusi kontroli aku, jeb nota kaku, un tad tieši tāpēc valsts nekustamā īpašuma ir lūguši šo izstādes eksponātu novākt no turienes nost. Nu, tas tāds oficiālais iemesls ir. Kāpēc jums likās tā ņemšanās lielā ap to visu? Nu labi, nu lēli kā lēli izstāde, kā izstāde, provokatīva. Kristians Brekt arī uzliznoja pliku Rainu un Aspazīru ar kailām krūtīm. Nu, arī bija tāda ņemšanās, un tas viss tā arī pazuda. Bet šī tota ritīga. Tā kā tādu švāmi spiež līdz pēdējām. Nu, tās ir droši vien līdzības. Starptautisks skandāls, tas ir nevis vietējais, lokālais. Un es domāju, tā līdzība jau ir speciāli. Ja būtu pielikt cūsas, ja melni mati, neviens nebļaustītos. Tā būtu Lukašenko. Ļoti... Man, piemēram, tā liela atgādina manu vēstures skolotāju. Kas var būt pasaulē, nu? Jā, tieši tā. Nu? Nezinu, man liekas, ka tas ir diezgan feini un forši joks. Bet man liekas, var arī salīdzināt to, kas notika Francijā, starp citu. Tieši līdzīgi kaut kas notika. Cilvēki vēl paralēls, jā. Tam tās visam. Ir paralēls. Un mēs kaut ko kaitinam, gribam aizvainot, aizskart personīgi, un tas nav forši. Tā kā, ja mēs ar to spēlējamies, mums jābūt gataviem uz kaut ko, kas nāks atpakaļ. Mm-hmm. Es domāju, ka ļoti labs un pozitīvs nāks atpakaļ. Jā, jā, jā. Nu, būtībā. Es vienīgi domāju, ka tie čaļi visticamāk varētu, vai es nezinu, vai dāmas autoru vidu arī ir. Čalis. Viņi, čalis, jā? Organizators. Jā, ka nu, viņš visticamāk varētu arī iekļūt Krievu melnajā sarakstā. Jā. Bet nu, atrasties melnajā sarakstā kopā ar Alfu Hermanu, nu, tas nav tas pazemojošākais gluži, kas var notikt ar tevi. Kā skatās? Katri jautājumi. Jā, jā, jā. Bet nu, rezonants bija liela, un taču arī sociālā tīklā Facebook tika vākti grupa, ja, kas tagad brauks un ies gājienā un šo visu izstādi nolīdzinās no zemes virsas. Tas jau ir papildus, tas jau vēl to padara vēl smieklīgāk. Jā, jā. Pielēt, ja kāds papildus. Nevar šī te visa joka pēc nevar mājās mierīgi gulēt, tad tas ir vēl smieklīgāk. Nu kā jums šeit? Bija tā liela jāzdaļa nost vai nebija jāzdaļa nost? Viņi varēja zāģēt nost, tad, ja valsts arī pasaka, veidz, ka šis ir starptautisks kaut, nu, ka tas balansē uz, nezinu, starptautisku kaut kādu risku un tamlīdzīgu ņemam un viņi zāģējam nost. Vai vēl labāk sarunāt to ar māksliniekiem, jā, bet, nu, mēģināt atrast tās, nu, krieviski saka, atmaskas. Tās, atmaskas, jā, jā. Neforšs vārds, bet, nu, pēc tā tas šobrīd tiešām arī tautas valodā sakot smirdi. Mm-hmm. Tas atkal, man liekas, nav, tas nav tādas sevi cienojušas valsts. Veids, kā meklēt kaut kādus iegans, tu aizbildināties, nu, lai mēs beigās viņu nosāģējam. Jā, jā. Tā arī pasakiet, nu, viss sapratīt. Neiet caurumu viss, nu. Pajokojāmies, pietiek, zaģējam nost, ja? Jā, tītājies ūsām paraustajām, vai ne? Un kādam likās, ka tas ir Putins, nu, beigsim kacināt, nu, zaģējam nost. Nu, tas būtu fēni. To arī varētu aizsūtīt atpakaļ. Notas atbildi. Veči, pardon, ja jums tā šķiet, nav problēma, nozāģēsim. Nu, katrā ziņā par drosmu, par izdomu aplausu, protams. Jā, jā. Lai var atdot uz to raidījumu Poļķu ģēs muzeju viņu. Jā, labi, laižam tālāk. Interesants temats.
par ēšanu, par gastronomiskām izvirtībām. Un tad ļoti interesants raksts portālā, kas jauns, par to, ka brīdina par medikamentozi kastrētu Beļģijas cūgaļas ienākšanu Latvijā. Ko tas nozīmē? Tā ir cūgaļa, jeb gaļa no kuiļiem. Un, kā zināms, kuiļa gaļa ir ar īpašu aromātu. Un šīs cūkas tiek vakcinētas, lai šo aromātu noņemtu. Lai cepšanas procesā, lai nebūtu šis nepatīkamais aromāts. Bet šī vakcinācija ir interesanta blakne negatīva, kas ietekmē reproduktīvo sistēmu. Var cegot, nu tad kaut kas ar maziem vīriņiem kļūst liktīt vēl šo gaļu. Ko es jums varu pajautāt par to gaļu? Nu, jūs teiksim, ejot veiklā, es pērku to gaļu, piemēram. Nu, jūs zinu, ko jūs tur pērkat? Ne. Nē, es nepērku saprotu, cūgaļas. Tā ir no Beļģijas vakcinētie kuiļi, kastrētie, vai tā ir tepat Latvijas savvaļas gotiņa un cūciņa, kas ir augusi? Nu, tas jau jānorāda pārdevējiem, ne? Nav jānorāda? Nu, nu, mēs jau kaut ko var norādīt. Nu, jā. Rakstīts ir uz birkus, laikam. Jā, vārdā sakot, nezinām, jā. Nu, nezinām. Jā, kļūst par vegetāriešiem visiem jā. No šī brīža. Gaļā. Nē, kāpēc? Nav obligāti. Gaļā. Var aizbraukt uz laukiem un nopirkt no omītes. Nu, jā. Raudzēt cūkas, nu. Un viss. Bet skaidri zinot, ka tā ir tā tiešām omītes audzētā cūka, ja? Viņi arī var nopirkt tur to cūgaļu kaut kādā rimī un tad pateikt, ja tā ir manē. Nu, no pazīstam cilvēku, kāpēc gan nepirkt? Bet vai tā, tas ir reāli tā, jeb tās ir baumas, jeb tas ir kacināt? Nē, tās nav baumas, to saka Latvijas cūka audzētāja biedrības vadītāja, Dzinta Lēniecka, nu, tā ir oficiāla ziņa. Cilvēki tagad lasa un domā, ko tur bet ko tas vispār nozīmē, kas tur ir, es nespratu. Kaut ko darā, var sakot, šie kuļi tiek vakcinēti, lai šī gaļa nebūtu tik armāta. Nu, sašpricēts, jā, teiksim tā. Kaut kas ļoti veselīgs. Nu, tajā ziņā, lai šī gaļa nebūtu tik aromātiski negatīva. Un tad otrs cilvēks ēd, un tas tā vakcinācija, tas viss tam ienāk viņam. Tas medikaments tu dabū un to jāpēr. Jā, to arī apēd. Tad viņš iedarbojās tavu reproduktīvo sistēmu. To es saprotu. Okay, tagad es saprotu. Man tikai bail, ka tas nav, ka iespējams, ka tas arī nemaz nav tas ņiprākais, kas tajās gaļās un zvēros ir iepriekš saspricēts. Bet es, nu, man ir 38 gadi tagad, un es ēdu gaļu. Visu savu mūžu es ēdu arī karbonādi. Un es nevarētu teikt, ka es atšķīrs tur kaut kā vienu gaļu tur ēdot smirdu, otru nē, personīgi. Tagad es sākušu pievērst tam uzmanību pēc apmeklējot tev raidījumu. Nē, es nezināju, jā. Bet... Kā tur ir tām gaļām vispār? Garšīgi. Garšo, jā? Ja? Tur arī nē, es tā. Nu, gan arī iznē. Retreiz. Jā, es izvairos no gaļas. Pusveģetāriets. Pusveģetāriets, jā. Jā. Cilvēki milsot šādu rakstu, viņam tagad ir jāuztraucās, kādu gaļu viņš pērk. Aizmēku, jo es pieļauju, ka daudz un pēc tam padomās, ko tas nozīmē, kā iesi tagad veikalā. Es domāju, ka ir jādomā vai nav jādomā? Noteikti jādomā. Vienmēr jādomā, vienmēr jālast, kas tur iekšā sastāvā. Konsumērismu pasaulē dzīvojot, jau visu laiku ir jāuztraucās ieejot veikalā. Bet tad uz veikalā nevar iet? Ja tu nopērci kādu jogurtu, kuram ir cukurs vairāk nekā kolē, piemēram. Tāda arī ir, jā? Jā. Un pa pilno izrādās. Mm-hmm. Mm. Tagad ir pienākuši laiki, kad jāņem brilles, ja palielināmais stikls, jo ļoti sīki parasti tas ir rakstīts. Un, un visur, ne jau tikai ēdienos, arī visādos šamponos, viss jālas, kas tie ir. Un vēl dienas beigās ir jātic tam, ka tas ir Dievs dot pareizi arī tas uzrakstīts. Piemācīties tam noticis. Tev nav kaut kādu melu tur iesmērēt. Kādi jūs iepirkšanās paradumi ir? Nu, ar to pašu cūciņu, to pašu vistiņu. Kā jūs pat iepērkties? Kādi jūs kritēriji? Iet veikalā. Skaties, nu, es arī godīgi sakot, nevaru sūdzēties par veselību, līdz ar to es, nu, varbūt pret to izturos tā vieglāk nekā vajadzētu. Nopērk to, ko gribas. Mhm. Kaut kā jā, līdzīgi, jā. Šo arī, jā. Gribas to, nopērc to, jā, kaut, nu. Nu, jā, droši vien tā, ka to, ko katru dienu tev vajag, to arī pērc, bet es, piemēram, cenšos skatīties, nu, uz tādiem produktiem es vienmēr pievēršu uzmanību tam realizācijas termiņam, lai nav tā, ka viņš beidzas šodien vai rīt tas termiņš. Ja? Tas varētu būt mans viens no iepirkšanās paradumiem. Un es vienmēr cenšos iet uz veikalu jau paēdis. Jāatzīst, ka pērkot gaļu es neesmu iedziļinājies, nu, tātad, nu, tajā šīs gaļas aprakstā. Jā, arī nekad. Bet pērkot kaut kādus dzērienus un citus izstrādājumus, es tur gan es pavadu diezgan ilgu laiku intereses pēc skatoties to cukuru. Jā. Kas ir vienkārši mežonīgos kvantumos, un kas ir krietni trakāks nekā kaut kāda tauka un tā mūsdienu jaunatnes aptaukošanās.
gan Latvijā, gan pasaulē, viņi nav saistīti ar pārāk lielu tauku uzņemšanu, bet tieši ar šo cukuru uzņemšanu. Cukuru, protams. Mm-hmm. Bet, starp citu, pie gaļas un zivas izstrādājumiem nekad nav saraksts, no kurienes viņi, kas tur, kas viņai ir spricēts, jo nav jau, vai ne? Ne, no kurienes ir. No kurienes ir, jā, bet nav nekas ir, vairāk. Vairāk jau nekas virks. Nav, ar ko viņi barot. Kā tu esi kā? Es saku, es pircēju gaļu, veikalā. Gaļu nepērku, es vispār pērku konfekts. Konfekts. Viņš tā nemānīt sevi, ja tu gribi cukuru ņem un normāli uzēd, nevis tur jā, cauri, cauri. Cauri. Kāda tam jākā konfekts? Bija diezgan, oh, šokolādes. Laimas? Tofā. Nē, vairāk ne, tagad tīra šokolāde. Beļģijas. Beļģijas. Galva, atcerēties. Beļģijas šokolāde. Beļģijas šokolāde. Atcerēties, pirms kaut kādu laiku, nu jau kāds pusgads apakaļ, bija Eiropas skandāls par šo zirga gaļu. Mm. Tā kā, ko par to vispār tu runāji Briselē? Nē, es dzirdēju Briselē, ko runāju. Es tikai zinu to, ka izsena zirga gaļa bijusi normāla gaļa. Vienīgi varbūt nu, nepareizi tas, ka viņi tiek maldināti, ka patērētājs tiek maldināts. Ja? Bet vispār zirga gaļa, es saprotu pēc nostāstiem, ka tur nekādas vainas viņa nav. Nav ko smādēt. Varbūt maldos. Jā, nu viņi lētāk sanākot, tāpēc arī viņi tur kā liek iekšā. Bet tu vari salīdzināt, kā ir Briselē un kā ir Latvijā? Kur ir foršāka pārtika? Nu, Briselē ir lielāka izvēle. Līdz ar to, ja tu vēlies, tu vari vieglāk atrast nu, tādu augstvērtīgāku, kvalitīvāku pārtiku. Tas tā ir. Nu tā, pāris vārdos. Šokolāde garšīgāk, saldējums garšīgāk. Nu jā. Bet tur tīri izvēles ziņā ir, teiksim, tās pašas gaļas, visas cūkas un viss pārējais. Jā. Nē, labi, nu Briselē vienā pilsētā vien tur dzīvo, taču cik cilvēku vairāk nekā visā Latvijā, tā kā... Nu, līdz ar to tā iespēja izvēle tur ir krietni, bet nu, tie ir objektīvi iemesli dēļ, tā izvēle ir labāka. Tāpēc es nesūdzētos par Latviju. Nu, kā ir tā ir? Ne, ja jau te visi būtu gatavi iet uz tiem super eko veikaliem, tad jau viņi arī būtu, ticiet man. Un viņi arī ir. Nu, es, tik cik viņi ir, tik arī viņi ir. Bet tas super eko jau arī reizēm ir tāds, kā... Nu, vizuāli iepakojums ir uztaisīts eko, taisnība, jā. Tādā papīra krāsiņā, un tad visiem šķiet, ka tagad tas ir labāks. Jā. Īstenībā varbūt tas ir tieši tāds pats, jā, tikai jā. Eko iepakojumā ielikts. Un tad jau galvā. Nu. Tas arī, es domāju, viens no tiem iepirkšanās paradumiem, kam tu skaties, tu esi tāds zīmolvergs, jā, un pērc tur kaut ko to, kas ir tur tā, vai to, kas labāk garšo. Jā. Bet man liekas, ka mums jābūt ir pateicīgiem. Visai sabiedrībai par to, ka mums tiešām nu, no šīs studijas tuvākā normālā kartupeļa dobe ir nu, 40 minūšu braucienā, mēs atradīsim tādu. Noteikti. Jā. Tas ir jāizmanto. Dārziņā redīsiņu vēl kaut ko iestādīt pašiem muzejas. Protams, ka to nevar aizstāt pilnvērtīgu uzturu. Bet kā ir ar zivīm? Pamaziņam. Piemēram, tu aizbrauc te kaut kādā ezerā noķer zivi, nu? Viņa taču būs foršāka nekā tā zivs, ko tu nopirktu, piemēram, veikalā. Nu, es varu priecāties par to, ka man vecāķos sētā trīs sētas aiz manas čalas pats no rīta aizbrauc uz jūriņu. Dabon butas un brekšus, tur pat arī uzkūpina. Tas tā vispār, jā. Pat arī uzkūpina. Piecos vakarā uzpīpina tie, kas dzird, lai nāk pakaļ. Jā, viņš varētu tā kā ar to saldējumu mašīnu, ka bērniem braukā pa mitrā rajonā. Jā, tā mūzika pilna, jā. Hipnotisko, jā. Kāds teica, ka tu biji hokeja čempi, un kā tur čempija bija ēšana? Es zinu to, ka Prāgā tur visu ēdināšanas sektoru aizņem korieši, ķīnieši, un viņi ir tie, kas to, kā, to segmentu aizņēmuši ir. Un tu paļaujies to, kas kāda ir tur gaļa iekšā? Godīgi atbildēt. Jā. Es īsti neatceros. Nu, gaļa. Es īsti neatceros. Ko es te jautāju? Jā, nē, nu, mēs bijām tur jā, ar draugiem aizbraukuši tādu bariņu. Jau sen izplānos tas brauciens bija kaldināts un viss. Un ļoti skaists, tiešām labs brauciens. Un mēs ēdām, protams, arī, ka mēs ēdām blakus hallē. Tur tiešām bija tāda, ka kaut kāda korejiešu un taizemiešu viss tas padarīšana. Varēja redzēt, ka tas ir viņu rajons. Un mēs atradām vienu ļoti labu vietu, kur mēs pat trīs reizes gājām ēst, jo tur bija ļoti garšīga zupa. Piemēram, ja, kas tieši tur arī bija tā kā reiz vajadzīga tāda pikanta forša. Tāpat arī pīlīte tur bija ļoti garšīga, kas man piemēram garšo ļoti pīles gaļa. Mm-hmm. Bet vai tas ir tā kā visā Prāgā, es to nevarētu teikt, jo mēs bijām arī vecpilsētā, protams, arī un viss, un tur bija diezgan nekādi vietnamieši tur nebija. Vietējie cilvēki. Man šito lietu stāstīja Jānis Matovs, kas tur bija bijis sen tās reizes, teica, ka nu, tur tā ir
Bet tas jau ir, es domāju, ne tikai prāt, tur jau ir visu, tas ir visās lielpilsētās. Arī aizbrauc uz to pašu tur Londonu vai kaut vai, es domāju, Varšavā jau arī tāpat tās jau ir parādīsies tās visas tās mazās nūdeļu vietas un vairāk, jo nu, arī cena tai pašai zupai bija 1 eiro. Nu, jā. Nav dārgi. Ļoti demokrātiski. Jā, jā. Jā, un ņem dubulto porciju uzreiz. Dats, kā tu nu, dubulto nevarētu, viņi bija baigās. Jā. Kad tu aizbaudi ceļojumās, nu, teiksim, tu pievērsi uzmanību at kaut kādām šitām interesantajām vietām. It kā gribas izbaudīt to lokālo sajūtu, ēdot visādas interesantas lietas, bet nu... Nu jā, obligāti. Bet nu, pārsvarā tā uz ielas to, ko taisa, to es tā kā izvairos. Es tā kā baidos. Nu, Indijā, piemēram, vai Ķīnā, tad es tomēr atrodu, kur ir iekšā kaut ko restorānos, jeb tā. Bet man ieteikuši nelietot to, un es arī klausu. Bet zini, piemēram, Meksikā tā vispār ir vesela ēšanas kultūra, tas tirgus ēdiens viņiem, kas ir, un viņš ir fantastisks garšīgs. Ārā uz ielas. Vienkārši ārā uz ielas. Es domāju, aizvest uz turienu kādu no mūsu tām tantēm, kas tādā pārtiks otrā dienestā, viņi domāju, par nesaprastu, kas tur notiek. Ja sirds liktu palikt. Es domāju, ka jā, un tad viņi atbraukt atpakaļ un pateikt, ka te viss ir vienkārši fantastiski, ka te viss ir tā, ka... Jā. Es nevaru iedomāties, ja tur būtu tāda likuma kāda pie mums, ja atkal ņemot vērā savu bāru pieredzi un kas ir, kam ir jāiet cauri un viss, kas ir jāpie, kam ir jābūt visam apkārt, tad tur Meksikā tur nekā tam līdzīgi nav. Nu, tā, protams, ka ir arī normāls aizstāvs, bet tā tirgus ēdienu kultūra tur ir ļoti augstā līmenī un ir nenormāli garšīga. Nu, es zinu, ka es pirmo reizi, kad es braucu uz Indiju, tad man cik daudz nāca klāt un baidīja, ka tu saslims ar šito, to un šito, tikai nē, uz ielas, nē, tur viss ir netīrs. Protams, ka tā nav taisnība, vienkārši cilvēkiem gribas kaut kā tev palīdzēt, iebaidīt, bet... Protams, ka tas tā nav, bet es arī ņēmu vērā tik daudz, ka es uz ielas nepirku nekādas gaļas un tādas lietas. Mm-hmm. Nu, ko liekam punktu tai cūciņu tēmai, jo es vēl uzsaukšu vēlreiz, man vien cūciņu no vēl kalpiem. Cūciņu var ēst un nu, jāstāst ir uz tiem iepakojumiem. Secinājums ir tāds, nu, ja tu negribi, lai tevi apčakarē un apmānu, lai gan tāpat var apmānīt arī, tu var visādas muļķības sarakstīt. Vienkārši jāsako līdz un jāizmanto to, kas mums te patām ir. Mums ir pietiekoši daudz cūciņas aug un vistiņas staigās, āģās, tā kā iet patām izkaukās. Zinu, es nezinu, es negribu tagad ievilkt šito tēmu vēl garākā tādā epopejā un tomēr parunāt par to Eirovīziju, bet vēl viena lieta ir tā, ko es esmu kaut kur dzirdējis. Es saku, ka es tam baigi nepievēršu uzmanību, man viss patīk, es neko nekad nesūdzos, visi baigi forši un vienmēr visā situācijā var atrast kaut ko labu. Bet, piemēram, vistas filējas, es esmu dzirdējis tādu variantu, ka viņu sašpricē ar ūdeni un tādā veidā viņi ir smagāk. Un tad, kad tu viņu aizies mājās, pastāv tas ūdens iztek ārā, ja tu, piemēram, nopirki visas filē, kuras svar tur veikalā 200 gramus, tad mājās viņi jau svar 160, piemēram. Nu, līdzīgi arī ar šīm te mežonīgi sārtajām, maltajām gaļām un tam līdzīgi, jā. Nu, kā to pierādīs, tur ūdens iekšā un iekšā? Tas to visu tur tagad veikalā. Tā kā maisiņš viņš tur iekšā. jā, es atceros, kādreiz mēs bijām maz, mēs gailenēm šitā darījām, kad uz nakti ielē gailenes pagrabā, noliek blakus ūdens spaini. Un no rīta šīs gailenes daudz smagāks ir. Jā. Bet tie uzpircēji viņi arī viltīgi, viņi paņem gailenīti. Tā tu nopelnīji savu pirmu automašīnu, jā? Gan rīz, nu kaut kāds divuteņus nopelnīja. Nu, uzpircēji arī nebija plikroku ņemam, viņi jau paņem to gaileni kaut kādu no tā spēņa un nedaudz paspiež. Un tad viņi attiecīgi koeficentiņš tāds un tāds jāatreiķinās. Mēs saka, nu, gudrnieki. Nu labi, parunājam par Eirovīziju. Tā mēs viens otru čakrējam. Nu, apmēram, jā. tāds noteikās. Nu, nezinu, kā iestāja Amnetai, vai viņi tur apčakarēs tajā Eirovīzijā. Nezinu. Jā, tā tev kā, tu esi visā tajā bijis iekšā, visu to redzējis, piedzīvojis savus ādus. Kā ir būt tajā Eirovīzijā? Ko tas vispār nozīmē? Kājas trīts, rokas trīts vai netrīts? Vai... Eirovīzija ir ļoti augstas klases iesācēja. Konkurss ļoti augstas klases. Var teikt, iesācēja? Jā, nu tam tā arī vajadzētu būt. Un to arī Rietuma Eiropas viņiem ir sapratusi. Nu, mēs ar lēnā garā mēs sākam to saprast. Bet atkal Austrum Eiropa, Krieviju, tam līdzīgi tie atkal sūta tos savus tankus, vienkārši cerību, ka tur rūk. Dzimbilā. Vienu pēc otra, tur Kirkorovs un Pugačovs. Jā. A kāpēc viņi tā dara, tavuprāt? Nu, tāpēc, ka... Nu, mums jau sākotnēji arī likās, ka tas ir labākais, kas ar Latviju ir noticis, uzstāties Eirovīzijā, un tad nu, tur jādod uguņu, un tur... Bet citas valstis par to forši vakarā pie ūdens glāzes ieslēdz, cits vispār neieslēdz, pasmējās, arī tie paši komentāri no daudzām valstīm ir krietni, nu, frivolāki, nekā mēs varam atļauties. Jā, nu, mēs... Tā kā, nu...
Ar ko bet tas ir ļoti augstas klases pasākums. Mm-hmm. Nenoliedzam. Ar ko tu izskaidro, ka 6 tehniskajā līmenī? Kā lūdzu? Ar ko tu izskaidro to, ka Latvijas 6 gadus nav finālā? Nu, katru gadu kaut kas tur īsti neiet. Tad visādas pēc tam replikas un atkal sūkstīšanās. Man liekas, ka ar to, ka mēs kārtējo reizi sūtījām nu, tos, nu, kā es jau iepriekš teicu, tankus, kas mums šķiet, ka ir, nu, zenītā. Visur gājai, bet nekur nevar īsti aiziet. Nē, bet tas absolūti nav pārmetums viņiem. Vienkārši, nu, cilvēks ārpus Latvijas, viņš šo mums ļoti populāro cilvēku redz, nu, pilnīgi savādāk. Viņš viņu redz pirmo reizi mūžā. Līdz ar to tur svarīgāk ir. Mēs esam sūtījuši ir, tankus, mums tieši mums, ka nē. Pagājuši gadu aiz... Pagājuši gadu aiz... Pagājuši gadu aiz... Pagājuši gadu aiz... Viens, kas bija... Vāc puises šis. Viņš tāds uzradās un pazud. Viņš jau nebija nekāds. Nu, okay, pagājuši gadu jā, bet jā. Nu, iepriekš tie visi bija, nu, kam mūziķi, Anna kuriem bija numuru viens singli, singli Latvijā. Jā. Nu, kur kaut vienā korporatīvā ballē ir dziedājuši. Jā. Jums pašiem ir nācies dzirdēt Amnetas dziesmu? Dzirdēt? Jā, es dzirdējuši. Jā, protams, es jā. Jā, protams. Es diemžēl, jā, nu, tikai tāpēc, ka nu, neuzturējoši šajā... Varam nedaudz uzmest aci viņas pēdējiem mēģinājumam, ģenerāla mēģinājumam pirms šī vakara uzstāšanās. Smuka kleita. Tas jau vien ir jau Briti jau sabalsams. Tu ir aizies viss. Mums, kas skatu vienkārši ģeniāli šogad, ir tiešām viņiem iestāv. Tāds subjektīvais tagad. Skatītājiem atgādināšu, lai viņi nepārprot, tā nav oriģinālā skaņa. Tas ir vienkārši ar kameru kas filmēts. Kaut kas filmēts? No, kas no, ir, jā? Nu šeit, kas... Nē, nu šis ir, nu iedomājies, ka tu ar kameru vienkārši sēdi zālē un nofilmē. Skaidrs, jā, ka tā jā. Skaņa nav tāda, kādu mēs dzirdēsim šovakar, pilni, jā, šovakar tiešraidē, kas nāks nu, no pultīm apstrādāta. Tā būs krietni labāka. Bet, nu... Nu, prīmā, es sapratu no kolēģiem, ka bukmēkeri diezgan bukmēkeri droši finālā, viņu daudz maz ieliek finālā. Līdz ar to parasti, cik es iepriekš sekoju, daudz maz līdzi nu, tiem bukmēkeriem nu, 50 uz 50 var ticēt. Līdz ar to, nu, ir, es domāju, ka ir šovakar mums ir cerība. Mm-hmm. Tikt no tā nelēmīgā pusfināla. No kā viņi vadās? Mums ar Valču nebija. Ah, nē, mums bija gan pusfinālam jāiet cauri laika. Bija gan, jā. Bija. Jā. Pēc kā tie bukmēkeri vadās, kāpēc viņi tādu spriedumu izdara? Viņiem ir. Nu, redzi, tie, kas riskē ar savu naudu. Ar tur, tur ir nauda reāli. Ir, tieši tā, tiem tur ir, es domāju, tur ir mūzikas speciālisti, PR speciālisti, nu, tur ir diezgan ņipri viņi skatās. Protams, viņi ietekmējās viens no otra, jo tur, protams, daudz tie bukmēkeri nāk. Bet es tā kā sapratu, ka ilmāks, ka iepriekšējā pusfinālā, kas bija vakar vai aizvakar, ka tur atkal bukmēkeri kaut kas līdz galam tur nebija precīzi ar bukmēkeri prognozēm.
Nu, tāds, tu kā režisori arī radošais cilvēks, ko tu saki par šo uzstāšanos? Man skaļ ļoti laba uzstāšanās, nu tieši viss kopā, tas vizuālais skatuve perfekti nostrādāts. Skatuve smuka, man patīk. Perfekti skatuve, vienkārši, un tas gabals, un viņa ar sarkano kleitu, man tāds, man skaļ ļoti labs priekšnesums. Un neko nevajag, viņa stāv un dzied, un viss, un ļoti labi. Perfekti, jā. Ko es saku par visu to geju būšanu, lesbiešu būšanu, kas tur šogad notiek? Šogad? Šogad, jā. Es tā kā iespējāt, arī tas pats. Jo, nu atkal, par to cilvēki. No paziņākas bijušas, tas ir geju un lesbiešu pasākums, zin kā, tur, Jā, tas ir redzējis, jā. Ne, nu, es pieļauju, ka tur procentuāli ir tā interese lielāka, bet, nu, forši, nu, lai būtu tā. Nē, nu, bija arī mūsu laikā, tas bija uz 10 gadiem. Bija šādas lietas tur novērojamas, jā. Gan ja viņiem teikšana arī ir, un vara tajā visā, gan ja viņi tur pie augšas kaut kur sēž un visu to menedžē. Mm-hmm. Nu, tur jau par tām sazvērstības teorijām un Eirovīziju runājot, tur jau klīda tās baumas, ka tas bija tāds baigais Eiropas un vispār Rietumu pasaules projekts. Ka, nu, tieši tad, kad lēnā garā Latvija sāka jau skatīties uz Eiropas Savienības pusi, tad pēkšņi Latvija uzvar, lai būtu tāds papildus boosts, saproti. Mm-hmm. Iepriekš Igauņi, okay, Igauņiem, tad, piemēram, tur Oranžā revolūcija tieši tajā gadā bija Ukrainā. Jā, pilnīgi var redzēt. Nu, tās tādas sabiedrības teorijas. Nu. Cik tur? Bet savu loģiku ir tie visā. Loģika ir. Jā. Jo par Ukrainu runājot, Eirovīzija tieši tajā pašā gadā, kad notika Oranžā revolūcija, Eirovīzija bija ļoti liels boosts, nu, atspaids. Mēs zinām, ka... Vispār par šo, kas pēc tam virzījās uz šo te revolūciju. Nu ko, es jums saku, paldies, skatināt tā ciemos, ka veltījāt laiku. Turam īkšu par Aminatai. Īkšu Aminatai. Jā, lai viņai veicās. Paldies, skaitītāji, ka bijāt kopā. Atgādināšu, ka vēl šovakar 21:30 Rīgas Stila pavēlnieka lielais fināls. Tur sacenšās stilists, Aminata sacenšās Austrijā un turam īkšķis par visiem. Čau, tā līdz rītam. Čau.